Šodien rīt panorāmas priekšvēlēšana debatēs par pret divi reitingu līderi. Vienotība – centriska labējā partija, kas uzskata, ka pastāv līdzsvar iespējas starp Eiropas liberālajām, konservatīvajām un arī sociālajām vērtībām, un tieši pa šādu ceļu tā esot gatava vest Latviju. Tas sauklis augam gudri pēdējā laikā eksponēts tik intensīvi, ka Rīgas būvvalde uzdevs līdz šodienai aizvākt reklāmas plakātus no Rīgas vēsturiskā centra, Meža parka un vēl vairākām vietām, jo partija neesot ievērojusi saistošos noteikumus un plakāti esot pārsnieguši pieļaujamos izmērus. Vienotība mums šodien pārstāv Lolita Čigāne, 4. Numurs Rīgā. Labrīt! Labrīt! Savukārt partija Saskaņa sevi pozicionē kā sociāldemokrātisku. Priekšvēlēšanu programma vēsta, ka Saskaņa iestājas par sociālo taisnīgumu un valsts atbalstu ekonomikas attīstībai. Laiks rādīs, kā būs ar šiem solījumiem, tikmēr Saskaņas centra mājaslapā varam atrast apņemšanos, kas deklarēta kā politiskais uzdevums, nu jau par vēsturi kļuvušiem 2010. Gadā. Pastāvīgi strādājoši Saskaņas centra ēnu ministru kabineta izveidošana. Saskaņa šodien pārstāv Andrejs Elkniņš, kurš ar pirmo numuru startē Latgales vēlēšanu apgabalā. Labrīt! Labrīt! Sāksim ar pirmo kopīgo jautājumu jums abiem. Jums ir diezgan atšķirīgs elektorāts, un tomēr, kas ir tās būtiskākās lietas, ar ko centīsieties uzrunāt gan pašreizējo elektorātu, gan piesaistīt jaunus vēlētājus? Lūdzu, miniet divus būtiskākos argumentus. Sākam ar Elksniņu kungu. Saskaņa nāk uz vēlēšanām konkrētu sociālu programmu attiecībā uz sociālās nevienlīdzības mazināšanu. Tas ir gan PVN likmes pārtikai, veselīgai pārtikai, gan arī PVN likmes apkurai pārskatīšanai. Šādas pazeminātas likmes ir bijušas treknajos gados. Pašais, ja vienotība deklarēja, ka krīze ir beigusies, tad laiks ir atgriezties pie iepriekšējām likmēm. Otrais mūsu priekšlikums ir vairāk valstī iesaistīties mazāk nodrošinātu sociālu cilvēku aizsardzībā. Tas ir gan progresīvais iedzīvot ienākumu nodoklis, ko, diemžēl, vienotība ilgus gadus neatbalsta. Tas arī ir, piemēram, atrot elektroenerģijas tirgu lielāku sociālu paketē attiecībā pret iedzīvotiem, lai valsts elektroenerģijas sadārdzināšanas rezultātā nepelnītu uz nabadzīgu cilvēku rēķina. Paldies! Līdzīgs jautājums arī jums, Čigānes kundze. Ar ko tad uzrunās vienotība? Savus vēlētājus un arī iespējamo jaunos vēlētājus? Divi argumenti. Nu jā, jūs jau pieminējāt mūsu saukli, ka mēs gribam augt gudri, mēs gribam augt sabalansēti un mēs gribam augt tā, lai ik viens cilvēks varētu realizēt savas iespējas un savu potenciālu. Un vienotība jau ir pierādījusi, ka mūsu vadītas valdības laikā mūsu eksporta apjomi ir pieauguši divas reizes. Šobrīd mūsu vidējā alga jau pārsniedz trekno gadu vidējās algas. Un mēs gribam nodrošināt šīs iespējas ikvienam cilvēkam. Ikvienam cilvēkam piekļūt kvalitatīvai izglītībai, vai nu tā ir profesionālā izglītība vai augstākā izglītība, iespēja veidot mazos un vidējos uzņēmumus, nodrošināt sevi, savu ģimeni, dot darbu arī saviem tuvākajiem, dot darbu arī citiem sabiedrības locekļiem. Vienlaicīgi mēs arī, protams, esam panākuši to, ka gadu ātrāk nekā bija ieplānots, mēs varējām indeksēt pensijas. Mums šobrīd ir ievērojami paaugstināti pabalsti personām ar invaliditāti, un mēs uzskatām, ka tikai iekļaujoša un saliedēta sabiedrība var nodrošināt stabilu pamatu izaugsmē. Paldies! Turpinam ar jautājumiem no jūsu priekšvēlēšanu programmām. Elksniņa kungs, jūsu programma ir centrēta par un ap valsts un iedzīvotāju labklājību, un tajā ir deklarēta PVN likmes samazināšana dažādām precēm un pakalpojumiem. Tostarp arī PVN likmes samazināšana pārtikas produktiem līdz 5%. Vienlaikus solat izveidot virkni dažādu valsts atbalsta instrumentu, tostarp inovāciju, energoefektivitātes un vairākus citus fondus, arī atjaunot autoceļu fondu. Kur plānojat ņemt līdzekļus šādu fondu izveidē, jo vairāk, ja plānojat samazināt nodokļus? Pirmkārt, ir jārunā par to, kādā valstī un kā tiek iekasīti nodokļi. Pašreiz paliekās ekonomikas apjoms ir aptuveni 1 miljārds eiro. Uz doto brīdi valstsējiem dienestam un arī finanšu ministri ir efektīvāk jādarbojas, lai cilvēkiem būtu iespēja šos nodokļus nomaksāt. Jo nestabila nodokļu sistēma un ilglaicīga īstenība raustīšana nodokļu sistēmas, ko ir piekopusi vienotība, ir parādījusi, ka cilvēki maksā nodokļus nelabprāt. Un tas tiešām tā ir, jo stabilitātes un vīzijas par nākotni, it īpaši, piemēram, sociālā sistēmā, cilvēkiem nav. Otrais jautājums ir, valstī ir jāiegulda investīcijās, jāiegulda zinātnē, jo līdzekļu apjoms atdeve būs daudz lielāk. No katra, piemēram, ieguldītā miljarda papildus ekonomikā 200 miljonus nāks tikai atpakaļ
to pašu nodokļu veidā. Līdz ar ko mēs esam par to, lai valsts attīstītos uz nākotni, nevis tā kā iepriekš ir piekopts, savilkt jostu un neinvestēt līdzekļus valsts attīstībā. Paldies, jautājums Čigānas kundzei. Jūsu programmā solīts veidot nodokļu politiku, kas tātad mazina nevienlīdzību un taisnīgāk sadala nodokļu slogus starp iedzīvotājiem ar zemiem un augstiem ienākumiem. Un šajā gadījumā atslēgas vārds ir taisnīgāk. Tas vedina domāt, ka pat labā nodokļu sadala nav īsti taisnīga. Tad, ņemot vērā, ka jūsu partija jau tik ilgi ir vadošajās pozīcijās, kas tad ir traucējis ieviest tiešām taisnīgu nodokļu slogu sadali? Jā, traucējusi, protams, ir lielā ekonomiskā krīze, kuru mēs piedzīvojām, tad, kad valsts vara tika nomesta pie kājām Valdim Dombrovskim, un viņam bija jātiek galā ar milzīgu augošu budžeta deficītu, ar principā valsti bankrota priekšā. Bet tā nav taisnība, ka mēs neesam neko darījuši. Jau 14. Gadā mēs panācām to, ka ievērojam tika paaugstināta minimālā alga par 35 eiro. Mēs panācām to, ka līdz 165 eiro tika palielināts atvieglojums par apgādībā esošu personu, un mēs pacēlām arī neapliekamo minimumu. Un mēs to plānojam turpināt darīt, jo tieši tas, ko jūs sakat, šobrīd joprojām skatoties uz to algu nodokļu slogu, viņš ir nesamērīgi augsts tieši mazajām algām. Tādēļ šobrīd vienotības valde ir novienojusies, ka mēs arī nākošajā gadā celsim minimālo algu par 40 eiro. Mēs esam vienojušies, ka mēs ieviesīsim progresīvu neapliekamo minimumu, kur cilvēkiem, kuru ienākumi ir lieli, virs 1500 eiro, būtu nule neapliekamajā minimumā. Šie cilvēki zaudētu vien 18 eiro mēnesī, bet tas palīdzētu nodrošināt to, ka tieši mazo algu saņēmējiem būtu ievērojami paaugstināts neapliekamais minimums, un tas ievērojami vairāk atstātu naudiņus viņu maciņos, kuru viņi varētu tērēt gan savu bērnu izglītībai, gan iegādāties kādu grāmatu, gan aiziet uz kādu izrādi. Paldies! Mūsu debašu formāts paredz arī savstarpējus jautājumus, ko politiķi gatavo viens otram. Elksniņa kungs, sāksim ar jūsu jautājumu Čigānas kundzei. Jā, paldies. Es biju apdomājis ļoti vairākus jautājumus, gan saistībā, piemēram, ar Citadeli, gan saistībā arī par apmēriem, kādēļ pensijas šogad tiek palielināts 1/6 eiro. Bet visi tie jautājumi un visas iespējamās vienotības atbildes būs no sērijas, Vienotība vienkārši samelosies. Tāpēc jautājumu šajā situācijā es vienotību vienkārši neuzdošu, bet es atļaušos Čigānas kundzei uzdāvināt šo vēlot laimi un veiksmi nākošais vēlēšanās. Paldies. Čigānas kundze, izmantojiet izdevību un uzdodiet savu jautājumu Elksniņa kundzei. Elksniņa kungs, Ukrainas prezidents Petro Porošenko pirms kāda laiciņa, pirms neilga laiciņa, publiski ir paudis to, ka Krievijas federācijas prezidents Vladimirs Putins viņam esot teicis, ka divu dienu laikā viņš varot ieņemt ne tikai Kijevu, bet arī Baltijas valstis. Jūs reklāmās, saskaņas centrs savās reklāmās stāsta, ka jums ir ļoti labi gan oficiāli, gan neoficiāli kontakti ar Krievijas federācijas amatpersonām. Jums ir līgums ar Putina vadīto vienoto Krieviju. Vai jūs varētu izmantot savus kontaktus, lai izskaidrot latviešu tautai, ko tad tieši tas nozīmē? Šis te apgalvojums, ka divu dienu laikā var ieņemt ne tikai Kijevu, bet arī Baltijas valstis, lai mūsu sabiedrība zinātu, uz ko viņiem gatavoties un kas ar to ir domāts? Nu, pirmkārt, par šo jautājumu, tas tiešām ir ļoti jauks un labs. Jums būtu jālūdz sava ārlietu ministra Rinkeviča kunga lielāka aktivitāte attiecībā uz paskaidrojumu pieprasīšanu no Krievijas. Un, diemžēl, es nevaru komentēt, it īpaši Latvijas iekšpolitikā, tādu jautājumu, ko Putins teicis Porošenko par to, ko Putins varētu kaut kur darīt. Ja ārlietu resursi uzskata, ka šāda veida draudi vai fakti atbilst patiesībai, tad viņai būtu attiecīgi arī jāvēršas pie atbildīgajām Krievijas iestādēm. Man ir jautājums, vai Rinkeviča kungs kā ārlietu ministrs to jau ir izdarījis vai nav? Elksniņa kungs, es runāju par jūsu reklāmām, tātad tie ir pilnīgi tukši solījumi. Jūs stāstiet Latvijas iedzīvotājiem un arī Latvijas uzņēmējiem, ka jums ir labi kontakti Krievijā, labi kontakti Ķīnā. Jūs viņus tagad solat izmantot. Es jums uzdevu ļoti būtisku jautājumu, kas satrauc ik vienu Latvijas sabiedrības locekli. Lūdzu, atbildiet. Jūs, Čigānas kundze, tagad spēlējat teātri. Pirmām kārtām, jūs nespēlējat teātri? Tas ir jūsu dzīves stāsts. Ak, tā. Pirmām kārtām, ko teica kas un kam, tiešām, ja jūs to uztverat nopietni, ārlietu ministra pienākums būtu vērsties. Jūs tā neuzskatat?
pareizi un jūs nevērsāties. Tas ir pirmkārt. Orkārt. Jūs absolūti sajaucat divas dažādas lietas. Mūsu attiecības, piemēram, ar kaimiņu valstīm. Bet jums ir līgums ar Putinu vienoto Krieviju. Es ļoti atvainojos. Jums vairāk nav ko pateikt, kā tikai saskaņas līgums ar vienoto Krieviju. Jums jau arī nebija ko pateikt, no kā jūs to naudu aizņemsieties, lai finansētu visas tās savas ieceres. Jūs atkal mani pārtraucat. Jūs atļausiet man pabeigt? Turpiniet. Paldies. Tad lūk, šāda veida līgums bija parakstīts 2009. Gadā, tad, kad Rinkeviča kungs, arī būdams piesaistīts ar Ratlera partiju, aicinājis mūsu valdībā. Un toreiz viss tas apmierināja. Arī jūs, tā skaitā. Tas ir pirmkārt. Orkārt, šāda veida attiecības mēs izmantojam, lai aizstāvētu Latvijas, latviešu uzņēmumus, lai varētu viņi strādāt arī austrumos. Jūs esat bijusi Latgalē, jūs zināt, ka, piemēram, ir apturēta celtniecība virkne logistikas centru, ka ir palikuši bez darbu un bez attīstības virkne novadu. Jūs to nezināt? Kā jūs varat apgalvot, ka es to nezinu? Es ļoti atvainojos, jūs man jau pārsaucat kādu piekto reizi. Tas ir vienotības tāda piekoptā praksa vai tad? Jūs man uzdevāt jautājumu? Tad lūk. Šajā situācijā mēs tiešām izmantojam tās attiecības, lai stiprinātu mūsu uzņēmumu pozīcijas citā valstī. Man ir jautājums, ar ko tad būtu jābūt tur noslēgtam līgumam? Ar komunistu partiju? Ar Žirinovska partiju? Tā ir vienīgā iespēja pie tur pašais esošās varas partijas mums vienoties un apspriest jautājums, lai aizsargātu mūsu uzņēmējus. Ko jūs šajā laikā darat? Attiecībos mūsu uzņēmumu. Jelsniņa kungs, paldies. Es tomēr pajautāšu, varbūt esat sagatavojis jautājumu Čigānas kundzei? Viņa atbildēs, nemelojot. Es jūs ļoti uzmanīgi klausos, Jelsniņa kungs. Citadeles investors, Ripple Boots. Uzdošu jautājumu, būs jums trīs atbildes varianti. Ir ASV fonds, offshores vai konsultants līdzīgi kā Prudentie? Elksnīgi kungs, neviens no iepriekšējiem. Elksnīgi kungs, jūs ļoti labi zinat no publiski izskanējušās informācijas, kas ir potenciālais Citadeles īpašnieks. Tie tā tad ir ASV investori. Un šī gadījumā Latvijas valdībai tā ir strateģiska, geopolitiska izvēle, lai diversificētu mūsu banku tirgu. Mīļais Elksniņa kungs, jūs mani pārtraucāt. Es gribu atbildēt uz jūsu jautājumu pēc būtības. Lūdzu, ļaujiet man runāt. Elksniņa kungs, saskaņas centram ir ļoti gara vēsture, lobējot bijušo Pareks bankas īpašnieku intereses. Jūs bremzējāt grozījums kredītiestāžu likumā, kas neļautu izmaksāt ievērojams procentu maksājums Karginam un Krasavickim. Tikai šajā vasarā pēc saimas iniciatīvas mēs pārtraucām 4,4 miljonu izmaksu gadā procentu maksājumus. Jūs bloķējāt Revertas un Citadeles nodalīšanu, lai varētu pēc iespējas labi pārdot šo te bijušās Pareks bankas labo daļu. Jums ir ievērojami Pareks bankas ziedojumi. Vēl viens no īpašniekiem 10. Gadā ir izteicies, ka ļoti labprāt redzētu saskaņas centru vadot šo valsti. Mīļais Elksniņa kungs, mums šobrīd publiski ir parādījusies informācija, ka otrs investors, Krievijas federācijas pilsonis, vistiešākajā veidā lobē bijušo Pareks īpašnieku Kargina un Krasavicka intereses. Kā man noticēt, ka jūsu partijas vadītāja Ušakova sirdsšķīstie saucieni pēc mītiņa doma laukumā pret Citadeles pārdošanu un jūsu iniciatīva šodien saimā apturēt Citadeles pārdošanu nav Kargina un Krasavicka intereses? Vai tas ir jūsu jautājums, Čigānas kundze? Jā, tas ir mans jautājums. Pirmām kārtām Čigānas kundze atbildēs uz manu jautājumu. Kas tad ir Ripple Boots? ASV, es atbildu uz jautājumu. Jūs nepārraucāt Čigānas kundze, ļaujiet man arī pabeigt. Kas ir Ripple Boots kā investors? Offshores, ASV fonds vai konsultants? Jūs šo jautājumu neatbildat. Jūs arī mani jautājumu neesat atbildējis. Nu, redzat, jūs neredzat baļķi acīs savās acīs, bet rādiet pirkstu. Ejiet uz priekšu, lūdzu, atbildiet mani jautājumu. Šī bija mana iespēja. Es jūs nepārtraucu. Tas ir pirmkārt. Orkārt. Ir acīm redzams, ka vienotība deg. Ir acīm redzams, ka vienotībai pašais ir iestājies krīzes PR managements. Ir acīm redzams tas, ka jūs nespējat izskaidrot normālus jautājumus un atbildēt uz tiem. Ir acīm redzams tas, ka jūs diskreditējat Citadeles atstāšanu valsts īpašumā un piesaucat dažādus cilvēkus,
par kuriem vispār nevienam jums nav jātaisnojas. Jūs nepārtraucat. Es jums pārtraucu. Tas bija mans jautājums. Tas ir absolūtas. Mums tūlīt beigsies laiks, jūs pateiksiet parādā atbildi. Tas ir absolūtas muļķības. Jūs kārtojo reizi melojat. Tiešām. Jūs nesat lobojuši Targino Krasavicka intereses ar grozījumiem kredītiestāžu likumu. Vēršaties spēcdienestos. Uzrakstiet iesniegumu Čigānas kundzei. Nu, iesniegums jūs mākat rakstīt skaisti mūsu tiesības. Vai tas atbilst patiesībai? Bet tā ir vienotības priekšvēlēšanu retorika, kad jums zem kājām deg zeme. Čigānas kundze. Stop! Laiks ir beidzies. Paldies liels. Tiešām karstas debates pret. Skatītāji, jūs izvēlaties, par ko balsot, vēlēšanas jau pavisam drīz.